Re, viss ēters ir te! Pēcnāvs komēdijā Pusnakts šovs ar Jūdu Iskariotu skatītājiem ar atvērtu sirdi un demokrātiskām domām ir iespēja ielūkoties Bībeles slavenāko vēsturisko tēlu domās un izpausmēs, ja viņi dzīvot šodien. Notiek tiesas prāva, kur debesīs nonākusi iekārsosī feministe, nolēma uzsākt kašķi ar šķīstīs davas korumpētajiem vīriešu dzimts ierēģiem. Viņa ņems apšaubīt, vai Jūdas Iskariots tiešām nodevis Jēzu. Darbība ir kā tiesas sēdē. Patiesība ir tāda, ka Dieva mīlestība pret mums nav beznosacījuma mīlestība. Ne? Tas lielākais un interesantākais, kas man ir parādīt katra cilvēka, neatkarīgi no tā, kādā statusā viņš ir pēc nāves vai pirms nāves viņa dualismu. Jūnija radās pie jums. Atsaukt savu liecību. Dieva plāns bija, viņš sūtīja pie mums savu vienpiedzimušo dēlu, kurš uzņēma visus mūsu grēkus, mūsu dēļ, viņu sita krustā, pēc tam viņš augšām cēlās. Tas bija Dieva plāns. Vai Jūda nebija tikai instruments, lai šo plānu realizētu? Vai Jūdas rīcība jau nebija lielajā Dieva plānā? Vai viņš patiesībā nav upurs tādā gadījumā? Lūgās mēs par nāvi, vardarbību un pašnāvību. Tēli runā atsprātīgas replikas, melnus jokus. Nebūs nekāda lūcija vairāk. Dievs atkal sācis zagt dvēseles, ja? Kurās daži varētu saklausīt arī sev nepieņemamas domas. Un to visu gluži, kā šodienas cilvēki izspēlē Bībeles tēli. Viņa vidū ir Jūdas Iskariots, Poncijs Pilāts, Svētais Pēteris, arī Jēzus no Nācaretes un vēl daudz citi. Provokatīvi, rupji, ja, varbūt bižiem netaktiski kaut kas. Autors nebūt nav gribējis, lai skatītājs neticētu Dievam. Autors ir gribējis, lai skatītājs domā. Tātad jūs sakāt, ka esat labs, vai arī, ka Dievs ir slikts? Atsprātīgajā lugā par sirdsapziņas mokām, kas varbūt nāvējošāk par jebkuru citu sodu, skan mūzika un rit ellīgi azartiska dzīve ar saistošām domu spēlēm. Sirdsapziņa jau mums visiem ir. Nu, viņa jau ir. Un tās sirdsapziņas izpausmes, kā viņi izpaužās, kā no kuram, jā. Un, bet viņi izpaužās. Viņi nāk, tas viss nāk apagrāk. Bieži šīs te izvēles mūs pašas var pārsteigt ne labā nozīmē. Un to mēs redzam šobrīd visos konfliktos, kas noteikti pasaulē. Ka mūsu izvēles varbūt vienkārši briesmīgas gan pret citiem, gan pret pašiem sevi. Pēcnāvs komēdija Pusnakts šovs ar Jūdu Iskariotu pirmizrādi piedzīvos 9. oktobrī Dēls teātra Lielajā zālē. Ilze Strenga, Rihards Melters, Latvijas televīzija.